Lielo kangaru dabas taka ir nepilns 2 km gara, ar 33 metrus augstu skatu torni, no kura var redzēt kangaru ezeru un lielu kangaru purvu. Takas sākumā izvietotais veselības maršruts ikviena apmeklētāja aicina kārtīgi izvingroties un izkustēties. Visas takas garumā ir iespējams uzzināt un iepazīt dabas liegumā mītošos augus, uzzināt par mītiskām būtnēm, kuras dzīvojušas lielajos kangaros un parādībām dažādos liegumu stūros.